Nopirkt riepas internetā nav liela māksla, bet kad tās piegādās? Intercars Latvija apgalvo, ka tajā pašā dienā un ne tikai Rīgā. Šo iespēju nodrošina lielas, modernas noliktavas un nemazāk jaudīga loģistika. Lai pārliecinātos, kā tas viss darbojas, kopā ar Intercars Latvija veiksim praktisku eksperimentu. Izsekosim un pastīsimies līdzi, kādas ir Intercars noliktavas iespējas, loģistikas ātrums un cik ilgā laikā šis klients saņem šo preci saldu. 10 no rīta veicam riepu pasūtījumu. To var izdarīt tik labi Intercars klientu sadaļā, kā internetveikalā IC24LV. Lai uzdevums būtu vārda tiešā nozīmē lielāks un smagāks, pasūtījumā būs kravas autoriepas. Tās izvēlējies reāls Intercars klients Saldū, jeb precīzāk Brocēnos, tātad 120 km no centrālās noliktavas. Esam nonākuši mūsu noliktavā, ziemas sezonai tiešām esam gatavi. Esam saņēmuši ziemas riepas gan kravas mašīnām, gan vieglajām mašīnām, gan arī esam piekrāvuši pilnu noliktavu ar agro un industriālajām riepām. Intercars noliktavā valda tāda rosība kā bišu stropā. Tas viss process ir atstrādāts tā, ka viss notiek minūti minūtē. Jā, tā modernā loģistika tomēr ir baigā maģija, kas saka, visa pasaule ir uzbūvēta uz svītru kodiem, jo vienu brīdi man tiešām šķita, ka džeki iepriekš ir sarunājuši, un viņi patiešām jau zina, kur tās riepas, kurā vietā atrodas, bet izrādās, ka nē. Šeit ir tā Intercars īpatnība, kad pasūtot preci, darbinieks noliktavā nezina, kur šī prece atrodas, un tajā brīdī, kad tiek veikts pasūtījums sistēmā, darbiniekam uz viņa skanera, uz ierīces atnāk informācija. Viņš redz šo kodiņu, kur parādās, reku plaukts man jāiet tagad uz to un to rindu, jāatrod šis plaukts, viņš viņu noskanē, viņam parādās ček, sakrīt, tālāk viņš pastāsta, kurā plauktā, kurā stāvā viņam ir prece, noskanē, sakrīt, ņemu, gatavoju izsūtīšanai. Mēs esam tikuši tik tālu, ka esam sameklējuši pasūtītās riepas. Tās ir atvestas uz iekraušanas zonu, tās ir iepakotas plēvē, un te ir arī uzlīmēta speciāla birka, kur mēs arī redzam Intercars filiāli Saldus. Pirms preču izsūtīšanas prece vēlreiz tiek pārbaudīta, gan pēc svara, gan pēc nomenklatūras. Kāpēc pēc svara? Tāpēc, kad preces ir daudz un dažādas. Nokļūdās cilvēks, tad pēc tam nosvarot uz svariem, nesakrīt svars. Un tajā brīdī uzreiz ir tā kā papildus pārbauda tiek veikta, kāpēc un kur ir tā kļūda. Kļūdas nav, un mūsu riepas, iekrautas kravas mikroautobusā, dodas ceļā. Kāpēc gan nepiegādāt riepas tieši klientam, apejot filiāli? Var arī tā, taču pasūtījums pilnībā tiks nokomplektēts tieši tur. Klāt tiek paņemta prece, kas ir uzreiz pieejama filiālē, sapakot kopā ar to, kas atnāca no centrālās noliktavas. Līdz ar to tas saņemšanas ātrums un piegādes ātrums klientam ir maksimāli ātrs. Jo ir daļa preces, kas ir filiālē, ir daļa preces, kas centrālajā noliktavā. Teorētiski lielāko klientu vajadzīgos riepu izmērus varētu uzglabāt arī filiāles noliktavā, taču kravas autoriepas tur aizņemtu pārlieku daudz vietas. Agro riepas un smago riepām ir ļoti plaša izvēle izmēros tieši. Ja mēs gribētu visu nolikt mūsu filiālē uz vietas, tas aizņem ļoti daudz vietas. Vieglo autoriepas ir mazākas, turklāt pašlaik rit ziemas riepu maiņas sezona. Ņemsim par piemēru populārais izmērs 205/516. Šajā izmērā ir 25-30 varianti. Tas nav iespējams visās filiālēs visur salikt, teiksim, 30 variantus, 10 izmēros. Bet, ja mēs skatāmies top produktus un top lietas, ko katrā reģionā klienti izvēlās, tad šī prece vienmēr tiek nodrošināta uz vietas. Vienkārši, lai filiālē nebūtu jātur 1000 riepas uz vietas, man pietiek pāris 100 riepām, un pārējo man ātri piegādā Intercars tieši no riepu noliktavas. Tikām pasūtinātās kravas autoriepas izripinātas no piegādes furgona, iereģistrētas sistēmā un jau ar citu automašīnu gatavas doties pie pasūtītāja. Tur tās jau gaida, jo kravas pārvadājuma biznesā katra minūte ir dārga. Tā kā nāk ziema klāt, jāsāk ir lēnām jau gatavoties ziemas sezonai. Ir gan priekšējās riepas, gan piekabes riepas, gan ziemas velkošās riepas. Mēs piekopjam tādu, kad ziemā liekam ziemas riepas, nevis tikai ar visu sezonas riepām visu caur gadu braucam.
Un, lai viss notiktu tieši laikā, riepas tiek pasūtītas dienā, kad kravas sastāvs reāli nonāk servisā. Ieju, uzsūtu 2-3 stundu laikā. Man riepa pēcpusdienā praktiski ir klāta. Tiks tūlītās montēt virsū šī mašīnai. Kā tad sanāk? 10:15 tika izdarīts pasūtījums, to mēs redzējām Rīgā. Tad mēs iekrāvām nepieciešamās riepas un 4 stundas vēlāk riepas ir ne tikai nogādāts līdz Saudu, bet faktiski gandrīz jau ir uzmontēts automašīnai. Dotajā brīdī Rīgā mēs preci varam piegādāt 2 stundu laikā, un reģionos mēs šo preci varam piegādāt, principā uz pēcpusdienu līdz 3:00, ja klients ir veicis pasūtījumu dienas pirmajā pusē. Tāpēc mums tās noliktavas ir tik lielas, lai mēs preci klientiem Latvijā varētu piegādāt šodien.